Labrīt! Labrīt, valsts sekretāri! Labrīt, tie, kas ir pieslēgušies valsts sekretāra sanāksmē. Sāksim mūsu ceturtdienas sanāksmi. Un darba kārtībā mums ir pieteikti divi kārtības jautājumi. Un kā pirmais, arī iekļauts ir papildus no kultūras ministrijas puses par Turaidas muzeja rezervāta maksas pakalpojumu cenu. Lūdzu, kultūras ministri. Jā, labdien, kolēģi. Mēs esam sagatavojuši Turaidas muzeja rezervāta cenrādi. Cenrāžu izmaiņas nav Turaidas muzeja rezervātam bijuši kopš 2022. Gada. Nu, šobrīd ekonomiskā situācija liecina par to, ka šīs izmaiņas ir jāveic. Un kultūras ministrija ir saskaņojusi šīs cenrāžu izmaiņas ar visām ministrijām, izņemot ekonomikas ministriju. Un mums ir domstarpības vienā konkrētā jautājumā. Ekonomikas ministrija lūdz, lai nodrošinātu nu, tādu ilgtspējīgu biznesu turismu firmām, ka šim cenrāža stāšanās spēkā mums jānodrošina vēl gadu pēc cenrāža stāšanās spēkā. Ņemot vērā to, ka turfirmas paraksta ilgtermiņu līgumus ar konkrēto muzeju. Savukārt, mēs šādam te risinājumam nevaram piekrist, jo tas rada nevienlīdzīgu situāciju starp individuālajiem apmeklētājiem un tā kā šiem te grupu turistiem. Un otrām kārtām mums ir paredzēts tas, ka arī sadarbības līgumos ar turfirmām ir nofiksēts tas, ka līdz 1. novembrim var saulēcīgi informēt par cenas izmaiņām un attiecīgi nākamajā gadā tad šis pakalpojums tiek lietots arī ar jauno cenu. Tātad debate mums ir par šobrīd spēkā esošo cenu, kas ir 6 eiro, un apstiprinot jauno cenrādi, jaunā individuāla apmeklējuma cena ir 8 eiro. Līdz ar to, nu, mēs redzam arī, ka šeit nav ļoti būtisks ekonomiskās, nu, teiksim, ietekmes pret konkrētajiem, nu, teiksim, muzejiem apmeklētājiem no grupu puses. Un debatējot ar ekonomikas ministriju, mēs esam piedāvājuši tādu kompromisu risinājumu, kas šobrīd ir iestrādāts iesniegtajā tiesību aktā, ka mēs tām firmām, ar kurām mums ir noslēgts līguma saistības, saglabājam šobrīd spēkā esošo cenu līdz gada beigām, tādā veidā dodot iespēju nu, tā kā pārkārtoties un jaunajām grupām jaunajā gadā arī piedāvāt jau šo te jauno cenu. Lūk, tāda ir mūsu situācija. Paldies kultūras ministrijai. Roku pacēlis ir Edmunds, ekonomikas ministrija. Lūdzu. Jā. Labdien. Par šo es droši vien, kad no mums kolēģiem ir no kas atbildīgi par turismu ir kā saka izaicinājums, jo tas biznes nu, strādā ilgtermiņā, bet varbūt arī, kad mums nav jāstrīdās ar kultūras ministriju, nu, es aicinātu tā, kad varbūt dot mums vēl kaut kādu nedēļu laiku, lai mēs ar konkrētiem tiem operatoriem tiešām saprotam, vai ir uzņemtas tās saistības vai nav uzņemtas saistības uz ilgāku laika periodu. Jo, nu, bieži vien jau ir tā, ka tos apmeklējums uz Latviju, nu, teiksim tā, ne jau mūsu turoperatoru, bet arī ārvalstu piesaist uz Latviju, un tur ir viņi pa konkrētu cenu arī tie pakalpojumi jānodrošina, un tos brauciens jau bieži vien plāno ilgāku laiku periodu uz priekšu. Un tad tādī brīdī var, nu, teiksim tā rasties tie izaicinājumi. Tā kā es varbūt aicinātu, ka mēs šobrīd nestrīdamies tā vai savādāk, jo iespējams, ja nav, teiksim, uzņemt šīs saistības uz kaut kādām šīm grupām uz ilgāku laiku uz priekšu, tad arī īsti nav par ko strīdēties, un tad var palikt, kā kultūras ministrei ir. Savukārt, ja ir uzņemtas nu, tās saistības, nu, tad vienkārši jāsaprot, kādas tās konsekvences. Es, nu, tādā ziņā negribu apstrīdēt to argumentu ka par to, kad nu, tur godīgāk individuālam pret to, nu, es arī saprotu to, ka kaut kādas cenrādes jau mainās, tāpēc, ka balss mainās jau arī faktiski
arī droši vien izmaksas visiem muzejiem mums pieaug, un tas ir tas avots, pēc kā faktiski arī iespējams sektās izmaksas. Un tā kā varbūt varam lūk no mūsu puses, pirms iet uz kabinetu, vēl mēs vienu sanāksmīt ar kultūras ministriju veicam un tad virzamies tam. Paldies, ekonomikas ministrija, kultūras ministrija. Mēs kultūras ministrija gatavojoties esam jau apkopojuši informāciju par to, kādas ir noslēgtās saistības ar turfirmām Turaidas muzejam. Un līdz gada beigām ir saistības ar 100 grupām, kas ir no ārvalstīm, un 4 grupām, kas ir no Latvijas. Un tātad šīm apjomām mēs arī pēc cenrāžu apstiprināšanas saglabājam līdz gada beigām konkrēto cenu, kas ir tie 6 eiro. Savukārt uz 25. Gadu ir saņemti 6 pieteikumi par ārvalstu, no ārvalstu turfirmām. Tā kā šis apjoms nav neparedzams un ar to vēl nav tā, ka nevar strādāt. Tā kā es aicinātu tomēr virzīties tālāk. Paldies kultūras ministrijai. Es arī piekrītu kultūras ministrijai un viedoklim un gan piedāvājumu un kompromisam. Mēs cenrādi šodien apstiprinām, virzam uz valdību. Ja ekonomikas ministrijai vēl būs kādi argumenti, tos noteikti varēsiet izteikt valdības sēdē. Bet cenrāža iestādēm ik gadu vai regulāri ir jāpārskata atbilstoši, lai šis pakalpojums tiktu nosegts tam, par ko arī šis pakalpojums tiek sniegts. Tāpēc jau mums ir problēmas, ka mēs nespējam to pakalpojumu nosegt finansiāli, notiek šīs šķērsubsīdijas un visādas citas lietas. Tā kā paldies kultūras ministrijai, ka šo cenrādi ir aktualizējusi, pārskatījusi, un tas, par ko ekonomikas ministrija tā kā bažās saucamā tiesiskā paļāvība, tad visi tie, kas ir biļetes nopirkuši, rezervējuši, līdz brīdim, kamēr stāsies spēkā jaunais cenrādes, viņi iekļūs un varēs apmeklēt šo muzeju par to cenu, kāds ir šobrīd. Cenrādes stāsies spēkā, tad, kad šos noteikumus apstiprinās un izsludinās Latvijas vēstnesī. Tā kā visiem ir iespēja uz zelta rudeni sapirkt biļetes, norezervēt jau laicīgi, lai ietaupītu savos budžetos naudu. Vai vēl kāds grib izteikties par šo? Paldies, es saprotu, ka visi piekrīt, saskaņojam un veiksmi kultūras ministrijai un ekonomikas ministrijai vēl iespēja sagatavoties un argumentēt ir valdības sēdē par šo Turaidas muzeja cenrādi. Paldies. Ejam pie nākamā jautājuma. 1.2. Likumprojekta grozījumi iesnieguma likumā ilgi gaidītais. Ļoti plašas diskusijas bijušas. Tad uzdevums bija Tieslietu ministrijai sadarbībā ar citām ministrijām. Vārds Tieslietu ministrijai, lūdzu. Paldies Valsts kancelejas direktoram par pieteikumu. Tātad patiešām likumprojekts sagatavots atbilstoši ministru prezidentas uzdevumam. Un arī tas ir iekļauts valdības deklarācijā, proti uzdevums ir jau bijis līdz 23. maijam iesniegt Tieslietu ministrijas sadarbībā, kā jau tika minēts, ar citām ministrijām izstrādāt un iesniegt grozījumus iesniegumu likumā, paredzot, ka iestāde atbilg pēc būtības 10 darba dienu laikā. Un es gribu uzsvērt, ka mēs runājam tieši par iesniegumu likumu un nevis par, piemēram, administratīvām aktiem, par ko arī saskaņošanas sanāksmē, es domāju, ir panākta skaidrība, ka tas neatiecās uz šiem lietām. Mērķis šim likumprojektam ir mazināt birokrātiju un valsts pārvaldi padarīt elastīgāku, vienlaikus mazinot laika patēriņu privāto iestāžu atbilžu saņemšanai. Tātad, ko paredz likumprojekts? Pirmā lieta izmaiņas attiecībā uz darba dienu skaitu, kādai ir sniedzama atbildi. Ja šobrīd ir 30, tad jaunais regulējums paredz, ka tas ir jādara 10 darba dienu laikā. Otra lieta, ka iestāde iesnieguma izskatīšanas termiņu var pagarināt uz laiku neilgāk par vienu mēnesi no iesnieguma iesniegšanas dienas. Tātad tiem gadījumiem, kas varētu būt sarežģītāki, pastāv šī iespēja pagarināt līdz 30 dienām. Vēl viena būtiska lieta – iestādes rīcība pagarinot iesnieguma izskatīšanas termiņu nav pakļauta tiesas kontrolē. Un šāda regulējuma mērķis ir, lai neradītu iestādēm un tiesai administratīvu slogu, un jāņem vērā, ka iesnieguma likuma tvērumā uz personas iesniegumu tiek sniegta atbilde, un tā nenodibina, negroza vai neizbeidz kārtējās tiesiskās attiecības. Tas, ko es minēju, atšķirība no administratīvā akta.
kurš tieši šim mērķim attiecību nodibināšanai vai grozīšanai ir paredzēts. Lai samērotu tātad iesnieguma izskatīšanas termiņus kopumā un mazinātu birokrātiju, ir paredzēts, ka iestādē ir pienākums pārsūtīt iesniegumu kompetentai iestādē 5 darba dienu laikā. Savukārt atbildi šādam pārsūtītam iesniegumam jāsniedz ir jau minētajās 10 darba dienās, kas attiecīgi tiek skaitīts no brīža, kad kompetentā iestāde ir saņēmusi iesniegumu. Visbeidzot, tātad izvērtējot lietderību, piemēram, persona nevēlas vērsties kompetentajā iestādē, vai tas būtu pretēji personas interesēm, iestāde iesniegumu var nepārsūtīt, bet norādīt personai kompetento iestādi, ja tas ir iespējams, protams. Kā jau minēju, ir gana sarežģīts saskaņošanas process šiem likuma grozījumiem bijis, ir bijušas arī saskaņošanas sanāksmes, un tā viena lieta, kas ir identificēta no mūsu puses, ka anotācija būs noteikti jāpapildina arī pēc šīs sanāksmes un attiecīgi lēmumiem, kādus mēs pieņemsim. Un pirms ministru kabinetē ir pilnīgi noteikti jāsniedz arī ieskats statistiskajos datos, kādi apmēram šobrīd ir un kā izskatās gan iestādēs, gan valsts iestādēs, gan pašvaldību iestādēs šie termiņi. Šādu statistiku mēs esam sarūpējuši un to varēsim pievienot. Jāsaka gan, protams, ka tā nav visaptveroša, bet tāpat laikā tā raksturo situāciju. Un kopumā jāsaka, mēs jau tā no šodienas tās informācijas, kas ir mūsu rīcībā, redzam, ka līdz 20% šādu iesniegumu atbildes tiek sagatavotas un tiek sniegtas jau šajā 10 dienu termiņā. Ambīcija, kas ir ar konkrētiem likuma grozījumiem, ir, ka tie varētu būt 50% no visiem iesniegumiem. Likuma projekts uz doto brīdi nav saskaņots ar vairākām gan ministrijām, gan institūcijām, tātad Datu valsts inspekciju, Latvijas pašvaldību savienību, ekonomikas ministriju, Latvijas banku, satiksmes ministriju, labklājības ministriju, tiesībsarga biroju, veselības ministriju, konkurences padomi, viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministriju, iekšlietu ministriju, sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisiju. Tātad ar pārējiem es neuzskaitīšu visiem, tā skaitā ar vairākām ministrijām, projekts ir saskaņots, un šodien tad būtu vērts izrunāt iebildumus, kurus varētu sagrupēt tādās divās lielās grupās. Bet detalizētāk, tad mani kolēģi Santa Mertina un Ilze Ziemina par to pastāstīs, bet tās lielās grupas viena ir saistīta ar to, ka pašvaldības parads, ka tam būs nepieciešams papildus resursus, uz ko mums ir norādījis Latvijas pašvaldības savienība, arī atsevišķas iestādes, varbūt mazākas iestādes valsts pārvaldē, uz to ir norādījuši, kā piemēram Datu valsts inspekcija. Un tāpat ir tādi varbūt fundamentālāki iebildumi, kas ir arī no tiesībsarga biroja pausti, bet es lūkšu tad kolēģi Santu Mertenu jau priekšmetiskāk. Paldies Tieslietu ministrijai un visiem kolēģiem, kas iesaistījās šajā likuma projekta izstrādē. Varbūt es tad aicinu tiem, kam ir iebildumi izteikties, un tad Sanita, es saprotu, ir gatavā argumentēt, pa cik ir darbojusies aktīvi šajās darba grupās. Mana īsā piebilde pirms sākam debati – papildus resursi nevar būt valsts pusē, efektivizējot kaut ko, lai mēs sniegtu pakalpojumu. Ja šāds resurs kādam ir vajadzīgs, to jūs iekšēji varat meklēt un paskatīties. Ja saistībā uz iesniegumu likumu atbilžu sagatavošanu šo tempu, ko sagaida mūsu sabiedrība, ir vajadzīgi palielināt jums cilvēki tieši uz šo, tad skatāties, kur jums resursi varbūt tā mazāk tiek izmantots un uzliekat uz šo stāstu sagatavojot iesniegumā atbildes. Bet manuprāt, un es pat esmu pārliecināts, ka uzliekot mums īsākus termiņus, tur, kur ir šī šķirošana vajadzīga un iespējas ātrās atbildes, to var izdarīt ātrāk, nevis likt kaudzītē visus pēc viena līdzību un ģīmi un atbildēt, sagaidīt 20. dienu un tad sāk domāt par atbildi, lai 30 dienās iekļautos. Bet atveram diskusiju, tad lūdzu, kurš grib izteikties no iebildējiem. Mihēl? Es gribu vēl vienu lietu tikai arī piemetināt, ka likumprojektam ir paredzēta arī tāda ekspost novērtējums pēc gada tā darbības. Un arī aicināt kolēģus gan ministrijās, gan arī pašvaldību iestādēs tomēr skatīties uz šo kā uz iespēju, jo
Atcerēsimies visu vienu, varbūt tādu praktisku lietu. Kādreiz ļoti sen visu lietvedību mēs kārtojam žurnālos. Dokumentus parakstījām papīra veidā. Un tajā brīdī, kad nāca dažādas informatīvas sistēmas, kurās mēs strādājam, mēs visi saprotam, ka mūsu ikdiena, arī vadītāja ikdiena būtiski mainījās. Un varētu teikt, un es atceros arī tos laikus, ka vairāki vadītāji teica, tagad man ir jāveic lietveža funkcijas. Pilnīgi noteikti pārējo uz 10 dienām arī paredzēs pārskatīt procesus, un tam ir jāsagatavojās. Bet ko mēs darām, piemēram, šobrīd Tieslietu ministrijā, mēs saprotam, ka droši vien tāds klasiskais lietvedis bez kompetences izvērtēt, kā virzās attiecīgais dokuments, nu, tā ir tāda profesija, kura varbūt nespēs nodrošināt arī šī likumprojekta mērķa sasniegšanu. Savukārt, ja mēs to kompetenci pārceļam uz to pirmo posmu, kur dokumenti ienāk, un tas atkal ir dažādi lielajās iestādēs ar lielu apjomu un mazajās. Mazajās varbūt tas jau ir izdarīts, ja, jo vienkārši nav tik daudz cilvēku. Tad mēs arī spējam sasniegt šo mērķi. Un uz to es arī visu aicinu, jo skaidrs, ka sākotnēji ir šī riski un bažas redzami, bet mēs spējam izdomāt, mēs to jau esam vairākas reizes pierādījuši, kā mēs varam to īstenot. Jo gal galā jau ir tas cilvēks, kas gaida to atbildi un kurš ir ieinteresēts to saņemt pēc iespējas ātrāk. Paldies! Jā, paldies, Tieslietu ministrei par papildinājumu. Tad pirmais pieteicies ir Juris Gaits no Konkurences padomes. Lūdzu. Jā, labrīt. Liels paldies par iespēju izteikties. Mēs katrā ziņā noteikti atbalstam centienus pēc iespējas būt tuvākiem iedzīvotājiem un sniegt šīs atbildes pēc iespējas ātrāk. Arī iekļaujamies vidējā statistikā, ka 20% atbilžu mēs sniedzam šajā laikā, 10 dienās, kas ir paredzēts iesnieguma likuma projektā, bet raugoties no mūsu institūcijas puses, te ir jānodala tie iesniegumi pēc satura, kādi mums tiek sūtīti. Šie iesniegumi, uz ko ir ilgākas atbildes, tajā skaitā pēc mēneša, kur mēs sniedzam atbildes, ir iesniegti saskaņā ar iesniegumu likumu, bet izskatīšana ir noteikta mūsu konkurences likumā. Atsevišķa norma tika papildināta, ka šie iesniegumi ir jāizskata pēc būtības padomē un jāpieņem lēmums par iesniegumu izskatīšanu vai par lietas ierosināšanu. Respektīvi, šie iesniegumi neattiecās vairāk gan uz paša iesniedzēja kaut kādām tiesībām, pienākumiem pret valsti, kas būtu jārisina, bet vairāk gan ir sūdzības un iesniegumi par konkurences situāciju jebkādā no tautsaimniecības nozarēm. Attiecīgi 10 dienu laikā mums ir jāveic izpēta, lai pēc projekta paredzētā būtu jāveic izpēte, lai sniegtu pamatot atbildi un novērtētu konkurences situāciju konkrētajā nozarē, konkrētajā varbūt tirgu, apvidū, par ko ir rakstīts šis iesniegums un jāpieņem lēmums. Savukārt šādu lēmumu atbilstoši konkurences likumam ir tiesības pārsūdzēt un iet tiesvedības procesu. Līdz ar to tas ir papildus sloks tiesvedībās. Un šie lēmumi arī tiek pārsūdzēti un persona cenšas panākt savas tiesības arī tiesvedības ceļā. Nu, pagaidām gan visi šie spriedumi mums ir labvēlīgi bijuši attiecībā uz iesniegumu izskatīšanu, jo tiešām tiesas pārbauda to, vai mēs esam izdarījuši visu un veikuši attiecīgi faktu pārbaudi par konkrēto tirgu, par konkrēto situāciju. Līdz ar to faktiski būtu nepieciešams paredzēt tad kaut kādu izņēmumu attiecībā uz šiem speciāli regulētajiem iesniegumu izskatīšanas nosacījumiem. Attiecīgi par pārējiem iesniegumiem, jā, nu, mēs cenšamies pēc iespējas ātrāk virzīties un ja var tā teikt, tik no viņiem vaļā, lai netraucētu mūsu ikdienas darbam un sniegt šīs atbildes konsultācijas pēc iespējas ātrāk. Tā kā, jā, nu, tas mūsu galvenais iebildums par šiem izskatīšanas termiņiem speciāli noteiktajos gadījumos, kas ir paredzēti mūsu likumā. Un šeit ir jāpiebilst, tas nav administratīvais akts, jo nenodibina nekādas konkrētas tiesiskās attiecības ar iesniedzēju
šis mūsu lēmums, ko tiek padome izskata. Paldies! Jā, paldies konkrēts padomē. Man noteikti arī būs piemērs, bet došu vārdu tieslietu ministrijas sanitē, lūdzu. Jā, paldies. Šajā gadījumā tas, ko mēs paredzam ar saviem grozījumiem, ir piemērojama trīs prim daļa, proti, kad ja objektīvi nav iespējams 10 dienu laikā ievērot šo termiņu, tad viņu pagarina. Un ja jau likumā ir paredzēta procedūra, kad ir jāsasauc padomi, ir jāizvērtē, tad ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir tas iesniegums, kuram nebūs tās 10 darba dienas. Jā, pilnībā pievienojas tieslietu ministrija, ko minēju, un ko es gribēju no tā piemēra minēt. Nu, konkurences padomi jau pateica jau paredzamos tos procesus, kā no iesniedzēja iesniegumu viņš pārtop jau par citu veidu dokumentu. Nu, te arī augstgodātā valsts pārvaldē esam tad radoši, izmantojam intelekto īpašumu. Sākumā varbūt tas radīs kaut kādu administratīvo slogu, bet jau sagatavots jau standarta atbildi, zinot, kad jūsu visi privātpersonu vai kādu iesniegumu jau būs standarta atbildi, ka šo iesniegumu izskatīsim tādu vai tādu likumā kārtībā. Un tas jau arī tiks atrisināts, un vismaz iedzīvotājs vai uzņēmēju grupas saņems jau ātru reakciju, nevis tad, kad, nu, kā es teicu, mēs nesašķirojot vai nenoreaģējot uz to, ko mēs varam ātri atbildēt, iedot ātru atbildi, ieliekam kopējā kaudzē, un pēc 30 dienām uzrakstam, bet šo mēs izskatīsim tādā un tādā kārtībā. Tas jau arī ir nokaitinājis to sabiedrību mūsu attieksmi, tāpēc, gan tieslietu ministrijas iedotais risinājums, gan mans piemērs, man liekas, skaidro šo situāciju un arī piekrīt konkurences padomē, ka jums aizies jau ar cita likuma procesu tālāk šie saņemtie iesniegumi. Paldies, mēs atbildējām konkurences padomē. Paldies, jā, nu, protams, šis pagarināšanas institūts ir, bet viņš jau tomēr arī kaitina tos iedzīvotājus, vai 10 dienās vai 30 dienās. Es tiešām raugos no mūsu iestādes, kā mēs skatām šos iesniegumus, jo viņi visi prasa papildus izpēti un reakcijas ātrums nav nolikt kaudzē un gaidīt 25. dienu, lai atbildētu. Bet šeit tiešām ir uzreiz informācijas pieprasījumi, nu, vai nu, tas ir pašvaldībām, kur tiek nodarbināti atkal papildus resursi, vai arī tirgus dalībniekiem tiek uzdoti papildus jautājumi, jo parasti šajos iesniegumos nav visi tie fakti, lai mēs noteiktu atbildē ietveramo informāciju precīzi, jo tur diezgan precīzi pēc mūsu specifikas ir šis jānosaka, ka viss gan tirgus, gan tirgus dalībnieki, tirgus daļas, tas viss ir, tā ir papildus informācijas apjoms milzīgs, ko mēs darām. Mēs to cītīgi darām, lai pieņemtu pamatotus lēmumus un tiešām nepalaistu garām kādu situāciju, par kuru mums ziņo, jo tikai galvenokārt mēs tiešām konkurences tiesību pārkāpumus varam atklāt pateicoties iedzīvotājiem. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka viņi mums raksta. Bet, jā, nu mums arī mūsu pusē arī ir šis sloks uzlikts, ka mums ir jāsniedz atbilda lēmums par iesniegumu izskatīšanu. Tā kā, protams, tas ir risinājums pagarināt standarta vēstules, nu, ja likums tā liks, tad mēs tā arī darīsim tajos gadījumos, kad nevaram objektīvu apstākļu dēļ izskatīt šajās 10 dienās. Un, protams, tas arī būs nākošais jautājums šajā jau lēmumā, kas nav administratīvais sakts un attiecīgi varbūt tiesāšanas stadijā, vai mēs varējām 10 dienās izskatīt. Un droši vien tas būs arguments no iesniedzēju puses. Skatīsimies, kā uz to tiesa raudzīsies pēc tam uz tādiem argumentiem. Tā kā, paldies. Jā, paldies konkurences padomē. Mēs sadzirdējam. Pat cik arī tieslietu ministrija piesakot šo likumprojektu grozījumu pašā sākumā arī pieminēja, ka anotācijas tiks papildināt. Es domāju, ka šajā gadījumā uz šo piemēru vai situāciju, ko minēja konkurences padomu, mums arī anotācijai jāpapildina un jāpaskaidro. Vai ne? Piekrīt? Tieši to es gribēju piedāvāt, jo kā Gaiķkungs jūs pareizi minējāt, jums ir speciālais regulējums jūsu likumā, jūsu iestādes likumā, tad, kas nosaka, kādā veidā konkrētie jautājumi ir skatāmi. Tātad tas jau
norāda uz to, ka tas ir izņēmums no vispārējās kārtības, un tas jau saglabājās, tas netiek likvidēts, bet patiešām varbūt, lai arī uz nākotni skaidrību radītu, jūs noteikti arī savā mājaslapā informāciju par to sniegsiet, kuri un kā tiek izskatīti, es skatos, no jums arī statistika 8% jūs izskatat līdz 10 dienām, un tad ir vairāk, ko izskatat līdz mēnesim, un ir daži, kurus patiešām arī 37% pat prasa vairāk par mēnesi. Bet mēs noteikti varam papildināt anotāciju ar šo specifisko informāciju par konkurences padomi, un tas arī būs kaut kādos gadījumos, ja nu radīsies konflikta situācijas, jums papildus avotus, ko norādīt. Paldies! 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 Dodamies tālāk. Jānis Mičelsons no SPRK, lūdzu. Jā, labdien! Paldies par iespēju izteikties! Faktiski mūsu situācija lielā mērā līdzīga konkurences padomē, tad arī mūsu gadījumos ļoti liela daļa iesniegumu ir tādu, kas prasa pieprasīt pakalpojumu sniedzējiem sniegt paskaidrojumus par konkrēto iesnieguma norādīto situāciju. Attiecīgi iedzīvotājs vēršās regulātorā ar sūdzību par pakalpojumu sniedzēju. Regulātors šobrīd var vienas, divu darbdienu laikā aizsūtīt pieprasījumu pakalpojumu sniedzējiem, bet viņam jādod pamatots termiņus sagatavot paskaidrojumus. Un saņemot šos paskaidrojumus, pēc tam ir iespējams sagatavot atbildi iesniedzējiem. Esam arī nosūtījuši Tieslietu ministrijai statistiku. Faktiski mums sanāk apmēram 75% iesniegumu ir tādi, kuros mums ir nepieciešams pieprasīt papildus paskaidrojumu no pakalpojumu sniedzēju. Līdz ar to šis te virzītais grozījums, diemžēl, nesasniegs to mērķi, kas ir deklarācijā par to, ka tas samazinas logu. Mēs vienkārši redzam, ka šos gadījumos mums būs jāraksta starpatbildi, sakot, ka esam pieprasījuši skaidrojumu no pakalpojumu sniedzēju, sniegsim atbildi pēc paskaidrojumu saņemšanas. Redzam no pagājušā gada statistikas, ka faktiski 5% gadījumu arī komersanti nav spējuši iekļauties šajā termiņā. Komersanti mums ir prasījuši pagarināt paskaidrojumu sniegšanas termiņu, vai atsūtījuši paskaidrojumu, kas nav bijuši pietiekami, un mums ir bijis jāprasa paskaidrojums atkārtot. Tātad attiecīgi mums ir bijuši 5%, kad mēs esam gājuši pāri arī 30 dienu termiņām iepriekšējā gadā. Lai ar to visu racionāli virzītos uz priekšu, mums šķiet, ka būtu loģiski atrunāt likumā, ka ir iespējams iekļauties 10 dienu termiņā tad, ja nav nepieciešama papildus informācijas iegūšana un izvērtēšana atbildes sniegšanai pēc būtības. Attiecīgi ir gadījumi, kad ir jautājums par vispārīgu situāciju bez konkrētu gadījumu izpētes un bez papildus pakalpojumu sniedzēja iesaistīšanas un paskaidrojuma pieprasīšanas, tad nav problēma atbildēt arī 8, 9 vai 10 darba dienās. Bet visos tajos gadījumos, kad šāds paskaidrojums ir pieprasīts, mums šķiet būtu racionāli uzreiz paredzēt un arī dot skaidrību iesniedzējiem, ka šāda jautājuma izskatīšana tad ir līdz 30 dienām. Un, protams, vēl varbūt ar izņēmumu, ja pats pakalpojums sniedzējs nav spējis iekļauties termiņos un sniegt savus paskaidrojumus. Tā kā no vienas puses atbalstam nepieciešamību papildināt anotāciju ar konkrētiem gadījumiem un statistiku, no otras puses mēs būtu priecīgi, ja ir iespējams redakciju precizēt, papildināt, un es pieļauju, ka gan konkurences padomē, gan mums, gan arī citām uzraudzības iestādēm, kur ir šādi veidi paskaidrojumus nepieciešams pieprasīt, saņemt un izvērtēt, tā situācija ir diezgan līdzīga, un tas regulējums varētu būt uzreiz skaidrs, saprotams un ar lielāku prognozējumību iesniegumu iesniedzējumu. Attiecīgi arī tad aicinātu vēlreiz izskatīt tiesības sarga viedokli, kur arī saskatām daudz loģikas arguments par to, kā šis jautājums būtu pareizi risināms, lai pēc tam būtu mazāk pārpratumu, mazāk sūdzības. Saprotu, ka neiespējams pārsūdzēt tiesā iesniegumu atbildi, bet iespējams vērsties tiesā par faktisko rīcību. Tā kā tiesas uzraudzība par šo procesu paliek un būtu labi šīs te tiesiskās lietas sakārtot un novērst. Tā kā mūsuprāt tiesības sarga viedoklī arī ir daudz vērtīga atzīme par šo tēmu. Paldies! Jā, Mičelson kungs, paldies. Pilnībā piekrītu argumentam, ka mums ir anotācijā jāatrunā visi šie iespējamie atkāpes un situācijas. Un jūs jau pieminējāt tiesības sargu, noteikti arī viņam būtu ko teikt un lūk, lai mēs likuma projektu anotācijā papildinātu, bet Tieslietu ministrija uz šo norēģētu, lūdzu. Jā, mēs likumā esam ielikuši vispārīgu normu, ka tad, ja ir objektīvi apstākļi, un katrai no tām iestādēm būs mazliet citādāk tie objektīvi apstākļi, un taisīt kazuistisku regulējumu par to, kuros gadījumos tad var pagarināt, tad mēs atgriezīsimies pie tā, ka mums ir jāgrozi, radīsies jauni apstākļi, un būs jāgrozi un jāpapildina likumus, tāpēc aicināt
atstāt likumā vispārējo normu, kad ir objektīvi apstākļi. Tie var būt informācijas pieprasīšana no privātpersonas, tie var būt informācijas pieprasīšana no vairākām citām iestādēm. Ekonomikas ministrijai tur ir sadarbība ar pašvaldībām, lai viņas atbildētu par būvatļauju tiesiskumu. Līdz ar to es aicinātu atstāt likumā, kad ir tie objektīvie iemesli, tas var būt jebkas, un savukārt anotācijā tad skaidrot, kas ir tie objektīvie apstākļi, tāpat tās nav aizliegts. Ministrijām, institūcijām savās mājaslapās norādīt, ka tie jums būs šāda veida iesnieguma, kur mums ir nepieciešama papildus informācijas apstrāde, tad mēs jau jums pasakam, ka mēs šajos gadījumos sniegsim jums 30 dienu laikā atbildi. Vai iespējams pat būs, kur jau ir jāpieprasa, nezinu, no ārvalstīm vēl informācija, tur būs vēl garāk tie termiņi un tie būs arī objektīvie apstākļi. Līdz ar to es aicinātu to likumu normu atstāt īsu, koncentrētu, bet tad attiecīgi skaidrot gan anotācijā, gan iestāžu mājaslapā, dot informāciju institūcijām un iesniedzējiem, kad jūs iesniegumu izskatīsim garākam termiņā. Paldies. Jā, paldies. Miķelsona kungs arī atsūtīja piedāvātā panta redakciju. Mēs paskatīsimies un tad sapratīsim, ko mēs no tā varam paņemt vai nevaram paņemt, bet paturpinām diskusiju un likums sakarīgi nākamā pieteikusies ir Vineta no pašvaldības saimnības. Lūdzu. Labdien, paldies par doto vārdu. Jā, komentējot jau Tieslietu ministrijas valsts sekretāra pieteikto par ietekmi uz pašvaldību budžetiem, es gribētu teikt, ka šeit nav runa par papildus resursu piesaistīšanu tieši šim mērķim, bet šeit ir runa par to, ka, kā visiem zināms, daļā pašvaldību ir diezgan saspīlēta budžeta situācija, daļā pašvaldību notiek, un daļa pašvaldība ir spiestas samazināt gan darbinieku skaitu, gan ir arī atsevišķās pašvaldībās šī, diemžēl, īsākā darba nedēļa ieviesta, un līdz ar to mēs šajā apstāklī, tātad pašvaldība šajā apstāklī tieši arī saskata šo te bažas, jo, nu, patiesībā mums jāatzīst, ka šis likumprojekts šobrīd tātad ignorē faktiski pieejamos pašvaldību resursus. Protams, tas ir daļā pašvaldība, ja, tas nav visās pašvaldībās, ja, līdz ar to tas nebūtu jautājums tieši par resursu piesaistīšanu šim mērķim, bet par to situāciju, tīri objektīvi izveidojušo situāciju, kas ir daļā pašvaldība. Un tas risinājums, varbūt viens no iespējamiem, būtu tomēr jautājums par šo te e-adresi, ja, kas ir vairāk kārt atlikta un ļoti iespējams, ka noteiktām iedzīvotāju kategorijām tas tomēr varētu būt kā obligāts pasākums un tādā veidā tas arī veidot šo te resursu ietaupījumu. Ja? Tas būtu viens. Nu, otrs varbūt, lai daudz nedublētu, es varbūt tomēr tādus dažus būtiskākos argumentus no mūsu viedokļa vēl arī nosaukšu. Viens būtu, protams, tas, ka šis te efektivitātes rādītājs, kā zināms, ir ne tikai atbildes sniegšanas ātrums, bet galvenokārt atbildes kvalitāte. Ja? Un tātad, nu, ko norāda pašvaldības, jo mēs pašvaldībām esam tātad diezgan daudz par šo likumprojektu diskutējuši, gan jau pirms oficiālās saskaņošanas, tātad mums tika lūgts viedoklis, un mēs uzrunājām pašvaldības, ja gan arī tagad beigu posmā. Tātad šī te atbildes kvalitāte, tātad, nu, te tie divi ceļi, ja, tātad vai mums ir, vai mēs palielinām šo te birokrātisko procedūru un šī te starp atbildi, protams, nekādā veidā neuzlabos šo te valsts pārvaldes efektivitāti, vai arī mums daļā gadījumu, tātad ir bažas par to, ka šī atbilde tomēr var nebūt pietiekami izvērsta un pietiekami pamatot un pietiekami rūpīgi sagatavoti, jo gluži vienkārši tam pietrūks laika. Otrs, protams, mums ir jāņem vērā, ka domas kārtējās sēdes ir vienreiz mēnesī un gluži objektīvi, ja konkrētā pašvaldībā, teiksim, šis iesniegums tiks saņemts drīz pēc tam, kad šī konkrētā mēneša domas sēde ir notikusi, nu tad faktiski veidojas situācija, ka mēs pārējam uz
diezgan biežām ārkārtas sēdēm, ja, vai arī, protams, sūtam šo te starpatbildi, ja, kas, nu, gluži pretēji, ja es pilnībā piekrītu iepriekšējiem runātājiem, ja, ka, protams, šī te starpatbildi, šīs šo likumprojektu sākotnē izvirzīto mērķi, nu, protams, ka nesasniegs, ja, lai gan, nu, protams, tā ir iespēja, un, nu, paldies vismaz par šo te iespēju, jo, kā norāda arī vairākas pašvaldības, tad, nu, patiešām pie šīs saspringtās budžeta situācijas, teiksim, šo te izpildīt uz esošo darbinieku resursiem, nu, tas varētu būt daļā gadījuma diezgan izaicinoši. Nu, jā, tā kā tas tāds mūsu, teiksim, tāds, nu, piedāvājums būtu tomēr paskatīties jautājumu par šo te e-adreses virzību, tieši sasaistot ar to, ka tas varētu mazināt ietekmi uz budžetu. Nu, paldies, tas ir īsumā viss. Paldies, paldies arī par priekšlikumiem un ierosinājumiem. Tieslietu ministrija grib reaģēt uz šo. Tas ir tas pats. No manas puses, priekš pašvaldības savienība, nu, saprotiet arī šī starpatbilde, un ko jūs minējāt par domas sēdēm, nu, te jau arī ir tas stāsts, ka, ja iedzīvotājs ir vērsies, un jūs saprotat, ka jums vajag domas sēdē šo izskatīt, arī starpatbildē jau ir iekļaujams šis teksts, ka jūsu iesnieguma pieteiktais jautājums vai problēma situācija tiks izskatīt tuvākajā domas sēdē, un tad arī jūs tā kā pie viņa vērsīsieties ar to pilno padziļināto vai rīcību, kas no pašvaldības puses būs. Te tiešām mums aicinājums visiem, nu, tā kā pamēģināt sadoties rokā un piecelties visiem kopā un panākt soli pretī. Nevajag rast šajā situācijā tos galējās nevarēšanas, jo tā mēs nepanāksim šo uzticību ne no sabiedrības puses, ne vienam no otra, jo tiešām ļoti daudz vēstules, ko es esmu redzējis, viņas vienkārši ir formālas, mēs spējam smuki rakstīt un pēdējā rinkopā vienkārši pasakam, ka šos iznegums nav pēc kompetences vai nav mūsu kompetences un tā tālāk. Es domāju, ka te ir jāatsijās šie stāsti ar pirmo griezienu un pārējās situācijas jau ir tās, ko arī Tieslietu ministrija piedāvā. Es arī gribēju no valsts kanclējas puses piedāvāt par šo ekspost izvērtējumu, ko mēs apsolamies izdarīt nākamajā gadā. Vienīgais tad novienosimies, kurš to dar, lai atkal nedara visu šo darbu. Un paskatīsimies tad to situāciju, vai tiešām ir augušas starpatbildes, vai iedzīvotājs tiešām mēs esam mācējuši atkal neapmierināt vai aizsardzoties vai ar starpatbildēm, bet tomēr viņi primāro atbildi vai reakciju no valsts vai pašvaldību puses ir saņēmuši un jutuši šo grūdienu uz, nezinu, birokrātijas mazināšanu, uz dinamiku un visām pārējām labām lietām, ko mēs visu laiku smuki sakam un cenšamies izpildīt. Vineta, reakcija uz mani, lūdzu. Jā, paldies par šo tēmu. Jūsu viedokli. Nē, man būtu tā kā lūgums, kāds būtu Tieslietu ministrijas komentārs saistībā ar e-adresi vai varbūt arī pārējo iesaistīto institūciju, jo par šo es, nu, teiksim, nesaklausīju nekādu reakciju. Paldies. Tieslietu ministrija. Jā, paldies, Reiteris kundzei, par šo jautājumu. Un par e-adresi tas būtu ļoti labi, bet vienā citā sanāksmē, piemēram, kad mēs runājām par automatizētajiem lēmumiem kontekstā ar vid lēmumiem par administratīviem sodiem, tad gan jūs kolēģi Sanita Šķiltere arī pārstāvē to viedokli, ka vai mēs gribētu, bet mums jāsaprot, vai mēs patiešām to varam šajā brīdī, šodien vai arī tuvākajos gados. Un arī tika minēti vairāki piemēri par mūsu sabiedrības grupu, kura visticamāk, nu, šobrīd vienkārši tiktu izslēgta no tādas savu tiesību realizēšanas loka, ja mēs šādi vienkārši direktīvi to risinātu. Tā kā tas ir labs veids un noteikti viena liela Latvijas sabiedrības daļa to spētu, bet vai patiešām visi? Un tas ir tas pamat galvenais jautājums. Iesnieguma likuma kontekstā mēs tomēr, domāju, mums ir jābūt nu, tik viediem, ka jāpatur ikviena Latvijas sabiedrības
grupa redzeslokā. Līdz ar to tā atbilde šobrīd, vismaz no mūsu puses, ka mēs nesaskatām, ka, piemēram, ar nākamo gadu mēs jau to spētu, bet droši vien tīri praktiski varētu, skatos, varam virzienā sniegt praktiskāku tādu situācijas vērtējumu par e-parakstu ieviešanu, jo varam ministri arī iepriekš ir vairākas reizes, arī tai skaitā ir bijuši iniciatīvas arī attiecībā uz fiziskām personām, privātpersonām šo regulējumu virzīt, tā kā varbūt vienkārši kā tā situācija bija tieši ar šī jautājuma virzību. Paldies. Vienu teikumu piebildu tikai mūsu priekšlikums nav absolūti uz visām personām, bet kaut kādā veidā, tieksim, nodalot kategorijas, kam tas varētu būt tiešām objektīvi apgrūtinoši, bet vienkārši, lai būtu virzība šo tādā veidā arī apvieglot šī te no budžeta ietekme šī te jaunā likumprojekta kontekstā. Paldies. Jā, es arī gribu pievienoties pašvaldības savienībai, ka tas ir kā atkal instruments rīks un iespēja veicināt šo atbilžu rakstīšanas reakciju. Bet kolēģi, vai vēl ir kādam, ko izteikties, tad mans piedāvājums satiksim mēs vēlos. Jā, paldies liels. Es zinu, ka arī mēs esam iebildumu iesniedzēji patiesībā. Satiksmes ministrija ļoti atbalsta valsts pārvaldes efektivizāciju. Mēs saprotam un atbalstam arī šī likumprojekta mērķi. Vienīgi mēs vēlējāmies paust bažu, ka valsts pārvaldes efektivizāciju šeit mēs īsti nesaskatām vismaz pagaidām, jo likumprojekta grozījumi pilnīgi noteikti satiksmes ministrijai radīs papildu administratīvo slogu, jo mūsu gadījumā nav runa par formāliem iesniegumiem, bet par ļoti padziļinātas izvērtēšanas informācijas apkopošanas pieprasošajiem iesniegumiem, kas prasa laiku, un 10 dienās to nav iespējams izdarīt, tāpēc mums visticamāk jau jāietrenē roka starpatbilžu sagatavošanā un sniegšanā. Bet tas nenozīmē, ka mēs uzturam savus iebildumus, pilnīgi noteikti nē. Mēs raugāmies uz izvērtējumu nākamajā gadā, kas zina, varbūt tiks atklāts, ka mēs vienkārši esam neelastīgi. Pagaidām mēs vienkārši paužam bažu, bet atbalstam likumprojektu turpmāku virzību. Paldies! Jā, paldies! Satiksmes ministrijai noteikti visi kolēģi šo pašu grib izteikties, arī tie, kas bija iebildēji, ka mēs jau neesam pār kaut ko nedarīšanu, vienkārši izteicām arī iebildumos un arī šodien savas bažas par to, kas ir izdarāms 10 dienās vai ir reaģējams un kas nav, to arī izteica jau šodien attālināti pieslēgušies kolēģi. Tad mans piedāvājums, ka mēs papildam anotāciju, paskatāmies to piedāvājumu, ko piedāvāja SPRK, vai mēs varam iekļaut jau uz valdības sēdi virzot šo likumprojektu. Ja nē, mums būs vēl iespēja Saeimā visas šīs situācijas izdiskutēt, jo šodien pieteikušies bija ļoti maz diskutētāji, bet tas mans piedāvājums par protokolu lēmumu. Tad šo ekspost izvērtējumu tad uzdodam Valsts kancelējas sadarbībā ar Tieslietu ministriju un par cik zivs pus no galvas es uzņemos arī šo finansiālu sekt, jo mums visiem kopā tas ir jāizdara un tad Valsts kancelē no saviem budžeta līdzekļiem arī šo izvērtējumu tā kā seks, tāpēc esam ļoti aktīvi iesaistamies un nedaram pret tās lietas, ko mēs gribam pierādīt, ka viņas nedarbosies tieši otrādi, lai mēs pierādam un varam izdarīt, kad varam arī 10 dienās, ja nebūs 10 dienās, tad mums ir argumenti, kāpēc to nevaram izdarīt, jo mums ir jāsagatavojas un vispārējās lietas, kas jau šodien izskanēja. Tomēr vēl gribu labklājību teikt, lūdzu. Es tomēr arī vēlos... Jā, no labklājības ministrijas viss kārtībā vēlējos tomēr ņemot vairāk, ka mēs izteicām iebildumu, tomēr arī gribas pāris vārdus pateikt. Es neatkārtošu, ko pateikt satiksmes ministrija, jo mūsu pozīcija bija precīzi tāda pati, konceptuāli mēs atbalstam, bet bažas jau tika minētas.
Mūsu bažas gan ir ne tikai par ministriju, mums patiesībā vairāk bažas ir par padotības iestādēm, tā skaitā bērnu aizsardzības centrs, kuram ir jāatbild par iesniegumiem par bāriņu tiesām, un tad jau ir skaidrs, ka tur ir informācijas pieprasījums, tas būs vismaz 90%, kur būs pagarinājumi šiem iesniegumiem. Bet vairāk paži par to, ka mums ir divi mērķi, nemaldos. Viens ir mazināt birokrātiju valsts pārvaldē, bet otrs tomēr ir, lai iedzīvotājs pēc iespējas ātrāk saņemtu savu atbildi. Ja ir iespējams novērtējumā paskatīties ar šo, arī šo te sabiedrības viedokli, tad varbūt tas būtu viens punkts. Mazliet žēl, ka mums nav iespēja, nebūs iespēja salīdzināt ar esošo brīdi, jo tik saprot tāds sabiedrības vērtējums par to, vai publiskā pārvalde ir pietiekami ātri atbildot uz iesniegumiem, vai nav tāds nav veikts, nu tad vismaz pēcnovērtējumā varbūt šo aspektu var mazliet paskatīties par to, vai vispār cilvēki ir arī apmierināti saņemt starpatbildes, kuras nebūs maz. Paldies. Tiesa atcerdēja arī šo uzdevumu, tātad pie ekspost novērtējumu arī mums būs vajadzīgi sabiedrības viedoklis vai sabiedrības aptaujumi. Paldies, kolēģi, paldies par diskusiju, paldies par viedokļiem, paldies par to, ka jūs esat gatavi visu šo celt kopā. Līdz ar to valsts sekretāra sanāksmes slēdzam.